Bet nu gan ir laiks iepazīties ar vēl kādu dalībnieku no Marta komandas. Jā, mūs sagaida balāde ar spēcīgu, pārliecinošu, emocionālu izpildījumu. Un kas nav mazsvarīgi, viņa vārds un uzvārds rīmējas. Artis Zaķis. Man liekas, tu esi ļoti labi sagatavojies. Tev paik labi skanēja, ļoti labi dziesmas izvēle. Nav kur piesieties īstenībā. Nu, man liekas, ļoti labi. Mani sauc Artis Zaķis, man ir 16 gadi un es esmu no Jūrmalas. Varbūt man dzīvē nav tāds ļoti konkrēts mērķis, bet lai arī ko es darītu, es zinu, ka es gribu būt priecīgs to darot. Man ļoti patīk iet pastaigās ar manu mammu. Mēs dzīvojam Jūrmalā tuvu jūrai, tāpēc, kad mums ir kāds brīvs laiks abiem diviem, tad mēs bieži ejam staigāties ar jūru. Remember everything will be alright. Es šovakar dziedāšu Harry Styles dziesmu Sign of the Times. Dziesmā ir tā kā rosinājums cilvēkiem, ka mums vajadzētu kļūt atvērtākiem un brīvākiem un biežāk runāt ne tikai par personīgām problēmām, bet arī par pasaules izmēra problēmām. Daudz šajā šovā tev var apskaust, kā tevi klaus tava balss. Vienkārši super. Un atliek pārliecību stājā, pārliecību sevi, un tev viss izdosies. Un dziesmu tev arī baigi skaistā. Tā kā, lai veicis, veicam. Nav jā. Just stop your crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. I hope you're wearing your best clothes. You can't bribe the door on your way to the sky. Yeah, you look pretty good down here, but you ain't really good. We never learned we've been here before. Why are we always stuck here running from the bullets? The bullets. Just stop your crying, it's a sign of the times. We gotta get away from here. We gotta get away. Just stop your crying, it'll be alright. Yeah, they told me that the end is near. We gotta get away from here. Stop your crying, baby, have the time of your life. Breaking through the atmosphere. But things are pretty good from here. Remember everything will be alright. Yeah, we can meet again somewhere. Somewhere far away from here. Just stop your crying, it's a sign of the times. We gotta get away from here. We gotta get away from here. Stop your crying, baby, it'll be alright. Yeah, they told me that the end is near. We gotta get away from here. We don't talk enough. We should open up before it's all too much.
Ak, pareiz, malacis. Viens, divi, mani dzird, ja? Jā, dzirdam. Tu dzirdēji mani, ja? Tu esi baigais malacis. Man patīk, ka tu sajūti mūziku, tu ir labs frāzējums, un tu viņā ienirsti, un ir tā sajūta, ka tu arī saproti, par ko tu dziedi, un tas ir baigais talents. Nu, tu ir jāmāk iznest, ja? Un tik lēnā kompozīcijā, oi, baigi labi, šies bija ļoti labi jācer, ka tu pratīs izmantot šo te X-faktoru platformu, lai dotos tālāk lielajā mūzikas pasaulē un uzstāties uz vēl lielākām skatuvēm. Malacis, malacis, jā. Ārti, es apsveicu tev ar šo drosmīgo uzstāšanos, ar tavu drosmīgu uzstāšanos iepriekšējās atlasēs, kad tu nebaidies nākt ar krāsainiem matiem un pats paša darinātos tērpos. Tagad gan droši vien Marats jau ir ietērps savos tērpos. Bet jebkurā gadījumā var just, ka arī dziesma un ziņa, ka tas ir tev svarīgi, ka tu saproti, ko tu dziedi un ka tu kaut ko, nevis kaut ko, bet ka mēs dzirdam to, ko tu gribi mums teikt ar šo dziesmu. Ļoti liels paldies tev par to. Jā, var just arī, ka krāsojot matu, tu esi mazliet sašmucējis žaketi, bet tas nekas. Tur ir visādi speciāli vērķi, ar kuriem var precīzāk to visu izdarīt, lai tīrāk. Bet, nu, es katreiz, laikam, šajā šovā jau viss, Sā šau garumā vienmēr es priecājos par tādiem jauniem cilvēkiem, kuri burtiski mūsu acu priekšā veidojas. Un tas ir tāds brīnumains process, kuram mēs varam būt liecinieki. Un tas, ko tu teici vizītkartē par to, ka tu īsti nezini, ko tu gribi dzīvē darīt, nu es tev varu pateikt, tev vajag iet šo ceļu un sāc tiešām ticēt tam, ka tu to vari un liec uz to visus žetoniņus uz to lauciņu. Tic man, tev tur viss labi izdosies. Bet nepamēt arī ķēpāšanu. Žakets turpiņ ķēpāt. Super, Art. Es tev apsveicu ar tavu priekšnesumu. Tu ar viņu tik galā, tavu garā nots. Es esmu pārliecināts trāpīt daudzu klausītāju sirdīs. Malacis, paldies tev. Arti, kā tev pašam liekas? Vai šokar izdarīja maksimāli visu un parādīja visu savas emocijas, lai pārliecinātu tur TV ekrānos visus cilvēkus, lai viņi balso šokar tieši par tevi? Nu, es domāju, ka es to izdarīju, jo es, protams, cītīgi gatavojos un es piestrādāju pie visām notiņām un pie tā, bet galvenais, ko es sapratu patiesībā tikai šodien mēģinājumos, ir tas, ka tagad esam visu izstrādājis un viss ir izdarīts, esmu izdarījis tik, cik es varēju, tagad galvenais vienkārši ir izbaudīt un darīt to, kas man patīk. Nu, cerams, ka skatītāji to arī šokar novērtēs. 905-01-309. Tas ir tālruņa numurs, pa kuru šokar balsojot jūs varat atbalstīt tieši Arti Zaķi. Un, protams, neaizmirsiet par trieciem balsojumu mūsu mājaslapā xfaktors.lv. Vai šobrīd vēlreiz skaļas ovācijas Arti Zaķis! Nākamajā X-faktora tiešraidē mēs dzirdēsim arī Arti Zaķi!